Vasarīgā un patiešām piepildītā gaisotnē Madonas noda Vestienas pagasta aizvadīta jau tradicionālā melleņu svētdiena, kurā baudīta un iepazīta tiek augļu nogu dārzā Jāņkalni audzētā lieloga. Šis ir jau trešais gads kopš sadarbībā ar Madonas noda pašvaldību tiek rīkot šie svētki, ko lielākoties visi dēvē par svētkiem ģimenei. Izcila ideja patiesībā tas ir gan šiem saimniekiem, gan arī cilvēki, visi priecīgi. Redz daudz ko jaunu, kaut kā tas varbūt jā, idejas ir tiešām kaut vai tā kā mums vēl izaudzēt kaut ko pašiem. Nu, es domāju, ļoti interesanti. Brīvdiena skaista. Līdz ar stādu tirdziņu un saimnieku vadītajām ekskursijām pa saimniecību nepārtraukti skanēja muzikāli sveicieni, priecēja atraktīvu priekšnesumi, pašus mazākos teju vai apbūra vēl nepiedzīvots burbuļu šovs un kā lielākais pārsteigums visiem pašu saimnieku sagatavotais muzikālais sveiciens. Savukārt vēder priekam atraktīvā Mārča Feldberga mudināti, klātesošie baudīja melleņu vīnu, īsto latviešu saimnieču pagatavotās pankūkas ar melleņu zaptu un melleņu ķīseli ar klimpām. Tam līdz tikus izslavētā līvu tomātu zupa, Madonas kara Karameles, īstena lauku maizīte un citi našķi. Brīnišķīgi iekupums, ka tādi svētki mums Vestienā ir, mēs esam lepni. Kas ir tas pats galvenais, kas cilvēks piesaista? Tās ir ogas vai tā ir šī kopā sanākšana jūsprāt? Manuprāt, gan viens, gan otrs, bet vairāk jau it kā šogad izskatās, ka tā ir kopā sanākšana, jo šogad, man liekas, ir ļoti apbrīnojami daudz cilvēki ieradies uz šiem svētkiem. Un tiesa, šogad melleņu svētki pulcēja teju 1500 apmeklētāju no visas Latvijas un pat ārpus valsts, un katrs atrada sev piemērotu nodarbi, kā izpildīt šo vasarīgo dienu. Viss ir pārdomāts, ir iespēja iepirties, nogaršot Madonas ražojumus dažādus, un arī izklaides programma jauka. Ideāli vienkārši, garšīgi, saldi, Robi, vai ne? Kas šodien ir tas interesantākais un kas ir tas, kas atveda jūs šeien? Melenis. Melenis, nu jā, principā melenis. Tikai melenis. Tieši lasīt? Nē, ēst. Pirmo gadu šeit esu. Nē, interesanti, man patīk. Smaržo tāda ļoti labi. Kas ir tas galvenais, ko jūs tā kā izmantojat? Arī ogās gājāt? Jā, bijām jau. Ir ko lasīt? Jā, daudz ir, vēl daudz zaļu ir. Ir cita vieta arī kaut kur, kur braucat uz šādām melenēm vai tā? Nē, pirmo gadu kaut kas tāds vispār, man nezinu, ka ne kaut kas tāds ir. Ļoti interesanti, man patīk. Bija vēt atbraukt. Es esmu no Talsēm šobrīd. Atbraucām ciemos pie radiem. Nu, forši, interesants pasākums. Nesam tikai atbraucām, tur vēl neesam visi izpētījuši. Ogas arī iesiet lasīt? Jā, iesim lasīt. Nu, jā, ja esam atbraukši, tad ir jāpalasa. Šo iespēju iegādāties spainīti un pašiem to pielasīt izmantoja teju ik viens. Un kā gan ne, jo līdz ar ogu lasīšanu tiek dot iespēja našķoties uzreiz pie krūma. Mēs te vesela komanda lasam un nu, prieks par Jāņukalna saimnieku, ka viņš vienmēr to organizē un Un cilvēkiem ir gan reizē izklaide, gan arī nu, dabā pabūt ar ogām kopā. 10 ogas mutē un viena spainītī. Ļoti garšīgi esam pirmo reizi. Ļoti patīk bērni lasa, vai ne? Jā. Esat iedušies? Noteikti. Nekrāso muti, esam laimīgi. Mēģinām atlikt vietu arī garšīgai tomātu zupiņai. Laura uz svētkiem atbraukusi kopā ar mazajiem draugiem no Jēkabpils, un lielākais prieks viņas prāt vērojams tieši bērnu acīs. Fantastiski, fantastiski bērni ir sajūsmā viņam un nav nekādu lasītāju un paši neesam ģimenē. Visu pērkam veikalā, tad tā ir iespēja bērniem redzēt, kā tās mellenes rodās. No kurienes un kāds darbiņš jāiegulda. Un darbs šeit patiešām nav vieglas, lai arī svētku diena izdevusies godam, un saimniecībā jaušams vien prieks, ikdienā rūpes par stādījumiem prasa daudz zināšanu, prasmju un nerimstošu darba prieku. Darbs un vēlreiz darbs. Šogad bija ļoti daudz putni, kas apstrādāja dārzā. Bez mums vēl, to vajadzē, mēs bijām viņam konkurenti no rīta 6. Es vakarā 11. Tāda mums tā ikdiena ravēšana, veidošana un visu laiku nepārtraukt. Kā atklāja Jāņkalnu saimnieki, viss iesācies vien ar 5 krūmiņiem un sākotnēji pat doma nebijusi par šādu apjomu stādījumiem. Šobrīd 7 hektārus lielais lauks tiek paplašināts un rudens pusē mellenes aizņems jau 9 hektārus. Taču mellene nav vienīgā, kas tiek audzēta un pārstrādāta Jāņkalnos. Pavisam kopā mums ir 22 hektāru platības. Tajās atrodas ābeles, cidonijas, avenes, nedaudz arī zemenes un nedaudz lielūgu dzērvenes. Un, vārds sakot, mēs mēģinām audzēt visu to,
kam redzam, noietu. Un Melena šajā sarakstā ir pirmā, lai gan kā atzīst Ilze, šis gads nav labākais ražas ziņā. Es domāju, ka visur Latvijā šogad ir tukšāks gads, arī mums tas neizpaliek. Principā ogu raža sākās tikai pirms nedēļas, līdz ar to arī nav tik gatava ogu. Baidamies par rudeni, jo rudens varētu iestāties ātrāk nekā citus gadus, un ļoti daudz ogu vēl ir zaļas. Un tad jau redzēsim, bet raža nav tik ražīga kā citus gadus, diemžēl. Taču vasara vēl turpinās un cerams, ka arī vēl nenogatavojušās ogas pagūs nogatavoties un kā īsteni bagāts vitamīna avots spēs priecēt nevienu vien visu garo ziemu līdz pat 4. Meliņu svētkiem nākamgad.